Liepājas domas priekšsēdētājs tika uzaicināts ministra prezidenta Valdam Brauska vizītē. Un mums bija iespēja runāt visaugstākajā līmenī gan ar Azerbaidžānas prezidentu, gan ministra prezidentu un ekonomikas un transporta ministriem par sadarbību ar Liepāju konkrētās jomās. Pirmā joma tā ir Liepājas osta, kur mums bija konstruktīvas sarunas un Liepāja ieradīsies arī Azerbaidžānas attiecīgo nozaru vadītāji. Tas notiks nākošajā gadā. Nākošais Liepājas metalurgs ir veicis modernizāciju un metalurgam ir vajadzīgi jauna tirgi. Un Azerbaidžānā būs iespēja Liepājas metalurgam atvērt savu pārstāvniecību. Nākošais Liepājas zivju pārstrādātājs Kolumbija jau pārdod zivju produkciju Azerbaidžānā. Un šobrīd pēc šīs vizītes ir iespējas, ka šis eksporta apjoms palielināsies. Un arī uzņēmums UPB bija pārstāvēts Azerbaidžānas vizītē, jo Azerbaidžānā ļoti daudz būvētāji ir naftas un gāzes lielvalsts, kura piedzīvo šobrīd strauju attīstību. Līdz ar to arī Latvijas būvkompānijām tur ir ļoti liela iespēja teiksim, piedalīties dažādos konkursos. Kāpēc es runāju tik daudz par ekonomiku? Tādēļ, ka Latvija ir iedzīvotāju skaita ziņā maza valsts un šie lielie uzņēmumi, kā Liepājas metalurgs, 95% un vairāk eksportē savu produkciju un viņiem ir vajadzīgi jauni tirgi. Līdz ar to mana pārliecība, ka gan valsts prezidentam, gan ministra prezidentam būtu jāorganizē biežāk vizītes uz līdzīgām valstīm, kur Latvijā vēl ekonomikā sadarbība ir ļoti mazos apjomos, tādēļ vajadu palīdzēt uzņēmumiem atrast jaunu tirgu un viņi var palielināt šeit savus ražošanas apjomus.